Mums ar Zigi jāuzfilmē ir ievads. Zigi, saki labrīt. Tas ir Zigis, profiņš ragu meklēšanā. Mēs nebraucam lašos, Marta rīts skaists, forši saulīt lec, bet laikam ieliks mākoņos. Laižam ragos ar Zigi, viņš ir profiņš, viņš man reka paņems līdzi, viņš teica, es tev paņemšu, Aleks parādīšu, kā ragi jāmeklē. Pastīsimies, kā mums izdosies šodien, tikai uzvars, ne? Labs. Nu čau. Esam atbraukuši gala punktā, sākam tulīt. Liekam mantas, binoklīts jākar kaklā. Somu ņemšu, atnāks Zigs. Rekur Zigs ar jums iepazīstās. Pirmais atradums jau ir. Bet Zigs ar dēlīti jau atrad. Bet vispār Zigs vēl pat nav mednieks, bet viņam jau ir daudz trofejas mājās jau pie sieržas šitādas. Te vēl pat jau tas ir forši atrasts. Tātad, čau vecīt. Čau. Šodien būs uzvar, ja? Tīrākās. Tīrākās un tikai uzvars. Un mēs esam atbraukuši uz Kurzemes mūsu foršajiem mežiem. Vējš šodien liels, ir kā ir. Jā, nu, vējš ir tik liels, ka varētu pat būt, ka ragus ir aizpūtis tur un ne tur, kur vajadzētu. Bet jā, kā es daudzreiz esmu teicis, mums salīdzinoša copi, kā ir. Zivs var neēst tajā dienā, bet ragiem, ja nav sniegs, pareizais solis un viss notiek. Ne? Nekur nepazudīs. Baigi smukais mešs te. Baigi foršais mešs. Baigi forši. Sauss. Aiziesim pie Ziga. Paprasīsim. Zigi! Cik tev brāļuk bija šī gada ragi? Jau. Šogad jā. 11. Cik? 11. 11 šī gada mīt. Diezgan labs sasniegums. Atšķirībā pret Aleks nullīti apaļo. Bet vietas ir baigi foršās. Vietas ir baigi super. Tāds savs smešs foršs. Ir diezgan konkrēti. Šito var redzēt, ja? Nu baigi, paskatamies. Es jau ir pirms kādu laiku, bet varbūt viņš te ir arī sitis. Ragnost. Šitie kaut ko jābūt. Baigā ticamība iekšā šitajā momentā. Šitai. Šitāds savs foršs, ka viss vienāds tas mešs, viņš ir mānīgais. Pēc idejas liekas pāredzams un viss var redzēt. Bet aiz tā viena, kā saka, pampaka, nokrīt un viss. Un aiziet garām pa pāris metriem, liekas viss pāredzams. Nevēla. Citreiz nākot uz mašīnu, pa citām sliedēm nākam apakaļ. Blakus ejot tur, kur tikko gājām. Lasam ragus atkal. Nu baigi smuk mums te ir. Neko ir nograustas koks. Zīgi, ej bez manis, es nezinu, vai es tikšu. Te ir baigie. Te es esmu ietrāpījis. Ej bez manis, Zīgi. Atstāj mani. Nedomā par mani. Kas tas ir no jūras laikmeta parka, ne? Ne, dinozaurs. Nomirs briedzis. Zīgis jau pa gabalu ribas ieraudzīja lapsvecīt. Tur ir. Acis piešaut. Acis piešaut, čalvīr. Te nav nekādi joki. Un te atkal nezināmā vietā ieslēdz savu pulkstenīti. Garmin. Viņš izmedīs man pēc tam ārā uzslēgšu back to start. Lai kāda nebūtu telefonam vai kam zona, viņš man izvedīs mājās. Tas ir baigi tā, jā. Viņš man palīdz arī, ja telefonam pazūd un tā zona. Viņš man no jebkādām mēlēm aizved apakaļ mājās.
tas ir baigi forši, un tas nav nekāds tur miljonus vērtais un pats dārgākais. Teikšu, kā mans tētis saka, ja ir labas vietas un nevar atrast. Te ir nolasīts zīgi. Te savādāk nevar būt. Te ir tādas vietas, ka te ir nolasīts. Piefilmējumu taisīju, lai smukāks video un baigais smukais raks, re, kuri. Vecs kā pasauli. Taisīju piefilmējumu un redz, kur ir. Vecs kā pasauli, bet liels izstās. Šitas te. Zigi. Dēj. Es jau tev teicu. Pastīsimies, kāds ir, jā? Aiziet. Aiziet, pastīsimies, kāds ir. Jā, nu šitāds te. Smuks, ne? Pagaidi. Nu, nu jā, celārā. O, jop, cik kas tos par ragu bijis, kad 4 kilo tāds ir bijis, ne? Ko? Boigais. Boigais raks. Nu, vecīti, tas ir tuvu pie zelta, ne? Sudraps ir stabils, ko? Nu, tas ir ļoti tuvu pie zelta. Ko? Tīrākā uzvara. Tīrākā uzvara. Bomba, nu. Poig labs. Riktīgi labs. Šito pamazgāsim. Būs smuks, jā. Ej tu nost. Veku zīgas palīdz. Mēs kā trofeji kolekcionāri nevis. Nevis naudas pelnītāji. Mēs pamazgājam reku radziņu, lai viņš smukāks ir. Es atulīt pieķeršos. Nav jau tā, ka es ar baltām rokām, te vienkārši man kamera rokās. Bet, jā, laba trofeja. Baigi smukais. Žēl, ka vecais, bet baigā trofeja. Super raks. Riktīgi labais. Alex! Viens roģels ir pērnais. Nav liels, bet smuks. Aleks reka tur kaut kur. Pa mitrumu brienas izlīdz sausumā. La la la, viss notiek. Zigim arī ir. Zigim arī ir. Ejam klāt. Man ir. Man ir. Zigim arī ir. O, Zigim ir pagājušā gadiņa. Radziņš. Baigi smukais, ko? Smuks, Zigi, ne? Vau, ko smuks. Brūns. Tīrākā uzvara. Tīrākā uzvara. Paskat, kā mēs drīz būs. Drīz būs pusdienas pārtraukums, bet katram pa uzvarai. Ej, tu nost, ka tev smukiņš viņš. Višķi pamazgās tāds, tā kā šī gada radziņš. Jā. Baigi forši, man ir stipri zaļāks. Nu, nolīdz vēkā. Pārīts. Pārīts pat sanāk jau. Viņš, jā, vienu nomets vienā gadā, vienu nākavajā. Un šitādas te vietas, te, kur es esmu. Man šitādas arī mīļākās vietas ir. Uz ragiem šitādas man ir mīļākās vietas. Nu, ar slapjumiem.
kāliem pēlēm, bet tas briedis tādā dzīvo. Tas briedis tādā dzīvo, mīļie. Čaļi čatiņā. Aizsūtījām bildi, kā atradām ragu. Un čaļi čatiņā uzrakst viedis čals uzrakst, kad ļoti vecs bullis. Viņam jau šitādi krīt no galvas tie ragi. Var redzēt, ka vecs tas bullis. Jā. Mūsu ekspedīcija. Superīga, ne? Tieši tā. Tieši tā. Pusdienas pārtraukums ir noticies. Mēs ar Zīgi apņēvības pilni. Malcam tālāk. Zīgs teica tā. Nevar būt, ka neuziesim svaigos. Gan jau, ka tulīt uziesim arī svaigos. Vietas ir vienkārši neaprakstāmas. Vienkārši fantastika. Šitā tika briedim tieši. Perfekti, kur briedim nolikt ragus. Malacīts! Turpinam ar zaļajiem, bet forši. Trešais, jā? Uzvar paliek uzvar. Uzvar paliek uzvar. Tieši tā. No, ceturtais mums šodien. Kilometri lasās, nekas jauns, cepuri novilkt, karsts, cik mums ir distance, mums ir gandrīz 8 km. Zīgs man te patās blakus, Zīgs rekur iet ar foršu ragu, nu, jā, viens alņradziņš un pagaidām neko, turpinam, vietas ir baigi smukās, vietas ir foršas. Ejam pa attālumu. Ieraudzīju ragu. Zīgi, ieslēdzu to arī kameru, lai mēs smukāk redzam. Gribēju parādīt, re, kur, kā izskatās Garmin pulkstenis. Smuk rāda man, kur mājās jāiet mums, uz kur pusi. Baigi forši gribēju to sākt filmēt. Un ieraudzīju ragu, kur, re, kur ir. Nopiec. Maziņš gan izskatās. O, tik tu maziņš reka. O, man gan. Un atkal zaļais. Ej, man vienu. Tas ir tam otrs acīt. Tavējiem otrs. Jā. Višķi nosāks viņš. Iepriekšējā gada? Ne? Tam. Un mēs te esam nokrāvušies ar ragiem. Tas mums te ir. Zaļie tikai mums, bet atkal. Skaistums neaprakstāms, ko? Super. Tieši tā. Te pie tām nodrāstējām bedrēm. Mēs bedrēm, bet eglēm. Kā ir, kā ir, īgi zīgi. Normāli viss notiek. Īgi zīgi saka, ka normāli viss pie apsīts būs. Tur ir vecs apsīt. Un mēs jā, izējām te tādu līkumu un tad jau taisamies uz šlāfenu, nē, bet nu, uz māju pusi, jā, kaut kā.
Nu ko, uz šādas nots arī mēs ar Zīgu beidzam. Mums bija viens ļoti skaists radziņš, vēl visādi mazāki, zaļāki, bet tie ir radziņi, jā. Zigim foršāks. Svaigāks. Svaigāks? Lūk, uzvarētāji cepur iesvētīt ar uzvaru, jā? Es aizsūtīšu cilvēkam, kurš ierakstīs komentārā. Mēs nosvērsim mājās, cik svēr šitais te raks lielais. Cik šitais ten lielais svēr. Ierakst komentārā, uj, kilogrami un kilogramos, cik viņš varētu svērt un gramos. Un uzvarētājiem aizsūtīšu. Aleks Cepur, visādi citādi. Zīgi, paldies, ka aizmaucām kopā ragos. Bija forši. Līdz nākamajai reizei. Čau!